Ja, zamok īvaļņi, un šitie varētu kaut kur arī būt īkšā ceļš. Vēro, ko es pazēmis, protams, vaļņi, tas ir acīm redzami, izraisa terases, vaļņi. Tad jobam izliedzinot tādā plokonai vītē. Tad vēl ir tādas pazēmis, ka kurbuļs, kur ir izredzis zemītī, godās arī pa lauskai. Ja? Vēl vīna nu tādam pazēmam ir, itamā gadījumā nebija, bet ir nūstosti. Ja? Kaut kādi ir Pīrskons, Gorodoks, jā, nu, pilsātas vīte vai vēl kaut kāda apdzīvota vīte, kaut kāda, nu, vēl kaut kādam posakai vai kaut kādam tādam jobiņu nūstostam, ka tī kaut kas, kaut te bēsa nūgrimusi baznieca vai kaut kāda dzēvis vīte vai kaut kas tāds, nu, nūstos, tas arī ir svarīgi, jā. Malna zeme, arī zemes krosai, jobiņ timsai, jo tie ir ilgoku laiku dzēvoši, palni ir bārti ar ūgļam, līdz ar tūs miļts ir izakrosojas malnoko krosā. Vēl viena līta, kas man ir pošam, pilskalnu indikators, ja, kā es atrūdu. Un tītis vēl karpainais seguņš. Ja. Tas kūceņš, krilmeņš, da, es ir praktiski gadrējušas kotras pirkstības.